Rīta panorāma turpina iepazīstināt ar dažādām aktīvām atpūtas iespējām vasarā, un šoreiz kārt pienākusi windsurfingam, braukšanai pa ūdeni ar dēli, pie kura piestiprināta bura. Līnas redzēja pašreklāmā Latvijas televīzijā, tas bija windsurfings, nebija windsurfings, bet tas bija uz ūdens, un tas bija turbīndēls. Tātad windsurfings ir bez turbīnas. Bet cik ātri var apgūt iemaņas windsurfingā un kādu ātrumu uz ūdens ar dēli var attīstīt un kāpēc cilvēki veselīgi saslimst ar šo sporta veidu, skatieties Ulda Birziņa sagatavotajā reportāžā. Ar windsurfingu nodarboties nevar iemācīties 5 minūtēs, bet pēc pāris stundu treniņu un kārtīgas nopeldēšanās pirmās iemaņas sāks parādīties. Vietas, kur Latvijā iespējams nodarboties ar šo sporta veidu, netrūkst. Mums ir ļoti gara krasta līnija ar jūru. Jā, jūra, kas ir principā tas ideālais windsurfinga aicinājums. Ezeri ir Burtnieka ezers, Usmas ezers. Un, protams, šis mūsu mīļais Ķīšezers. Tieši ezeri ir labākās vietas, kur uzsākt windsurfinga apmācības. Ar šī sporta veida pašiem pamatiem rīta panorāmu iepazīstina 17 gadus jaunā Ketija Birzule, kur iekļuvusi to 26 pasaules sportistu vidū, kam būs gods savu valstu pārstāvēt Olimpiskajās spēlēs Rio de Janeiro. Dēlis ir mastpēda, kas savieno dēli kopā ar buru. Švarts, tā ir kā tāda papildus spura, kas palīdz mums braukt ciešāk par vēju. Tad mums ir dēļa aizmugurē, mums ir spura, kas notur mūsu kursu pret vai pa vējam. Tā ir kā stūra galvenā. Un tad ir lielais elements bura. Bura sastāv no masta, bomis, pie kura mēs pieturamies burājot, un starčotais, kurs mēs izceļam ārā buru. Kad sastāvdaļas apgūris, tad var kāpt virsū uz dēļa, doties ūdenī un mēģināt noturēties kājās. Sākumā tas nemaz nebūs tik viegli. Pirmajā nodarbībā noteikti var apmēram jau nostāvēt uz dēļa un izjust jau, kas īsti tad notiek uz šī elementa. Un pēc tam, es domāju, kādas 2-3 nodarbības un cilvēks jau var sākt saprast, kas tad īsti te notiek. Kad ir radusies pirmā skaidrība, tad jau ar laiku veidojas izpratne, kā vislabāk dēli vadīt, kā noķert īsto vēju un ideālos apstākļos tepat Latvijā uz ūdens sasniegt ātrumu 40 km/h. Ideāls laiks iesācējiem noteikti ir 4 līdz 6 metri sekundē. Un tad jau tāds man pašai patīkamākais un baudāmākais laiks ir tāds 7 līdz 10 metri sekundē. Tad ir labs ātrums un ir ļoti patīkam braukt. Ketija windsurfingā vilina ātrums, brīvības sajūta uz ūdens, apkārtējā daba. Pati atzīst, ka ar šo nodarbu cilvēks vienkārši saslimst, nevar apstāties. Ja arī jūs vēlties veselīgā nozīmē saslimt ar windsurfingu, tad dodieties pie kādu no instruktoriem un viss notiks, gan jau sanāks. Ulds Birziņš, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.